Šis zaļais īpaši aprīkotais divstāvu autobuss pie Austrumu slimnīcas neatliekamās medicīnas klīnikas piestāja jau 9. reizi. Šoreiz ārstēties uz Latviju atvesti 13 Ukrainas karā smagi cietušie karavīri. Es esmu neatliekamās palīdzības ārste un šurpas braucu kā mūsu karavīru pavadošā medicīnas persona. Ņemot vērā viņu veselības stāvokli, viņus obligāti kādam jāpieskata. Ceļš ir garš un tik ilgā ceļā var atgadīties jebkas, un mediķim ir jābūt viņiem līdzās. Viņiem ir patiešām dažādas traumas. Starp šodien uzņemtajiem pacientiem arī kāda sieviete no Mariupoles leģendārās brigādes Azov. Viņa gadu bijusi Krievijas armijas gūstā. Pārējie ir gados jauni vīrieši ar dažādām traumām. Genādijs karojas Doneckā, Luhanskā, arī Harkivas apkaimē. Uzdūrās uz mienas braucot ar mašīnu. Kreiso kāju daļai amputēja, labā kāja ir lausta. Gribētos pēc iespējas ātrāk atpakaļ uz mājām. Kā būs, tā būs. Genādiju mājās gaida bērni. Viņš ļoti cer, ka viņa ģimene varēs šurp atbraukt un kopā Rīgā sagaidīt jauno gadu. Satikt šodien uzņemtos karavīrus atnācis arī Andrijs, kurš arī šādā pašā autobusā Austrumu slimnīcā nogādāts pirms vairākiem mēnešiem. Viņš guva ievainojumus kaujās valsts austrumos. Man draudēja kreisās rokas amputācija, bija lausti kauli, sadriskātas drēbes. Rētas ir aizvilkušās ciet, bet zem tām aizvien ir ievainojumi. Mums valstī ir ļoti daudz smagi ievainotu cilvēku, un medicīnas sistēma ar to netiek galā. Tāpēc jūsu valsts palīdzība ir īpaši svarīga tādiem cilvēkiem kā es. Daļa pacientu pēc diagnostikas tālāk dosies uz Nacionālo rehabilitācijas centru Vaivari, citi paliks Austrumu slimnīcā. Praktiski viņi visi ir pēc sprādziena ievainojumiem. Arī šautiem ievainojumiem ir pacienti, kuriem ir smaga psiholoģiska trauma. Un šeit slimnīcā tātad viņiem pārsvarā ir paredzēta gan padziļināta diagnostika, gan arī tālāk asinsvadu, nervu, kaulu atjaunojošās operācijas. Un mūsu mērķis faktiski maksimāli atgriezt šos cilvēkus normālajā dzīvē, jo viņi visi ir jauni. Šeit mēs redzam kara sekas, un ir svarīgi apzināties, ka katram no šiem cilvēkiem ir arī ģimene. Es redzu, ka šie drosmīgie karavīri, kas ir smagi cietuši, sirdī aizvien ir karotāji, un viņu ģimenes ir cīnītājas. Atveseļošanās nav ātra, bet viņi visi ir apņēmības pilni atgūt veselību un doties atpakaļ uz Ukrainu. Vita Anstrete, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.